Cik daudz laika dienā tu patērē ritinot plūsmu sociālajos tīklos? Un cik daudz labumu tu no tā iegūsti? Bet tas tā var būt, ja tie ir Herbalife Nutrition sociālie mediji. Katru dienu mūsu partneri saņem daudz interesanta un noderīga satura. Jaunumus, receptes, apkopojumus, apmācības, stila padomus, podkastus, intervijas un dokumentālās filmas par cilvēkiem, kuri guvuši panākumus ar Herbalife. Herbalife – mūsdienīga kompānija. Mēs ejam līdzi laikam un cenšamies būt informēti par visām tendencēm. Mūsu IT speciālisti nepārtraukti strādā pie pakalpojumiem, lai padarītu biznesa darbību pēc iespējas vienkāršāku, ērtāku un produktīvāku katram neatkarīgajam partnerim. Mēs esam izveidojuši realitātes šovu Skaistuma galerija, patiesi unikālu projektu par cilvēku pārvērtībām. Varoņu stāsti iedvesmo mūsu klientus un palīdz partneriem veidot savu biznesu. Un tas ir tikai tas, kas redzams virspusē. Mēs pastāvīgi uzlabojam savas tīmekļa vietnes un lietotnes. Piemēram, Herbalife asistenti ir katra neatkarīgā partnera personīgais asistents. Izmantojot šo lietotni, ir neticami ērti sazināties ar klientiem. Jūs ne tikai iegūstat piekļuvi pilnam produktu katalogam, bet arī varat apkopot darījumu statistiku, izsekot progresam diagrammās un izvirzīt jaunus mērķus. Un tas viss ir pieejams viedtālrunī jebkurā diennakts laikā. Vai HN Grow – lietotne, kas nodrošina piekļuvi milzīgam daudzumam apmācību audio un video materiālu par sabalansētu uzturu, biznesa darbību un personīgo izaugsmi. Īpaši izstrādāta Herbalife Academy tiešsaistes platforma palīdz iegūt visas nepieciešamās zināšanas veiksmīgam biznesam, soli pa solim sasniedzot jaunas virsotnes. Visi pakalpojumi, tīmekļa vietnes un lietotnes tiek izstrādātas aktīvi piedaloties mūsu neatkarīgajiem partneriem. Un tā ir tūkstošiem veiksmīgu cilvēku nenovērtējamā pieredze un zināšanas. Mūsu pakalpojumi un lietotnes kļūs par jūsu uzticamu palīgu biznesa veidošanā. Vienkārši pamēģini!